Esiet sveicināti mūsu ikātējā veselības pusstundā, un šodien mums būs tēma par kalogēnu. Kalogēns ir domāts ne tikai dāmām, bet arī kungiem, un es ar savu kolēģi Velgu Medni esam sagatavojuši burvīgu prezentāciju. Šajā veselības pusstundā jūs uzzināsiet, vai vispār kalogēns ir nepieciešams, vispār par kalogēna nozīmi mūsu organismā, tāpat tās arī pie kā noved kalogēna trūkums, un man liekas arī viens no galvenajiem punktiem, ko daudzi domā, vispār kādu kalogēnu izvēlēties, un gatavojoties šai veselības pusstundai, es arī iegāju internetā un ievadīju kalogēns, un bija tik daudz dažādu veidu, šķidrā formā, kapsulas, pulveri, un liekas, bāc, kuru tad ņemt? Kuru tad izvēlēties, jo ir daudz dzirdēts tā kā lieto kalogēnu, bet īsti rezultāti tā kā nav un nevar saprast vienkārši ļoti, ļoti lielu izvēlu. Un šajā pusstundā mēs centīsimies jums pastāstīt tos svarīgākos faktus, kas ir jāzina par kalogēnu, kādu izvēlēties, kādam viņam ir jābūt, lai būtu šie rezultāti. Nu, lūk, nevilkšu garumā, došu tālāk vārdu manai kolēģītei Velgai Mednei, kura pastāstīs, un rādīs jums prezentāciju tieši, kam jāpievērš uzmanību un vai kalogēns vispār ir nepieciešams. Lūdzu, Velga, vārdu dodu tev. Jā, liels paldies. Vai ir redzama prezentācija? Viss ir ļoti labi. Brīnišķīgi. Jā, un patiesībā mēs varbūt šodien vairāk runājam par skaistumu, par ārējo skaistumu, taču mums ir jāsaprot arī tas, ka kalogēns arvien mazāk sāk ražoties no 25 gadu vecuma, un tāpēc arī ir šie novecošanās procesi, bet kas ir ļoti svarīgi zināt, kad kalogēns nav tikai mūsu skaistā āda. Patiesībā tādu mūsu jaunības eliksīru, tomēr tas ir izsakāms vairāk kā iekšējie orgāni, jo ir dažādu veidu kalogēni, tie ir pieci tipi kalogēni. Mēs vairāk runāsim par pirmā un trešā tipa kalogēnu šoreiz, jā, bet tātad šo kalogēnu tipi kopā ir pieci. Un mēs šodien runāsim arī par savvaļas jūras kalogēnu, taču dar arī zināt, ka kalogēns tātad piedalās gan saistaudu sintēzē, gan visu saišu sintēzē, āda, actiņām tieši, kas ir kristāliskā sadaļa, arī kur ir ļoti nepieciešams kalogēns, kā arī asinsvadu stingrībai. Patiesībā, līdz ko mums sāk trūkt šis kalogēns, mums noveco ne tikai āda. Āda barojās pēc atlikuma principiem, un āda tā ir mūsu redzamā sadaļa. Sievietēm ļoti svarīgi arī kalogēnu lietot, ja ir iekšējo orgānu noslīdēšanas. Tad vai nu tās ir dzemdas noslīdēšanas, vai nu tas ir urīna nesaturēšana. Tāpēc tas ir ļoti, ļoti svarīgi, un kalogēns nav tikai ārējais skaistums. Patiesībā lielākoties tas pat ir visu iekšējo struktūru, struktūru, audu, kaulu tai skaitā, visu sastāvs. Kalogēns patiesībā ir kā tādā parastā valodā varētu teikt kā līme, kas salīmē un satur visu kopā. Nu ko, tātad prezentācijā, jā, tātad mēs šoreiz vairāk runāsim gan par ādas novecošanu, bet tajās priekšrakstā es arī minēju tieši, kad āda ir redzamā, tāda redzamā daļa, bet patiesībā viss notiek iekšējos orgānos. Jā, tā kā tieši kalogēna šķiedras kvalitātes un daudzums, jā, tas arī ir, kā mēs, cik mēs dzeram ūdeni, kā es arī minēju, pēc 25 gadu vecuma, tas sāk ar vienu samazināties. Tātad šī kalogēnu sintēze organismā samazinās. Un to mēs ļoti labi redzam, kad mums nošļūk ovāls, kad rodas grumbiņas ap actiņām uz seju. Un šeit var arī redzēt, kādam ir mikrofoniņš.
Laila, lūdzu, izslēdz mikrofonu. Jā, es nomutēšu. Tātad šeit mēs arī varam redzēt, ka kolagēns tas ir arī šī aminoskābju ķēde. Aminoskābs mūsu organismā ir ļoti svarīgs, lai uzsūktos, sintezētos un atjaunotos mūsu organisms. Jā, šeit mēs redzam arī kolagēnu šo virvi, kas tiek nodota, būvēta un šīs kolagēnu šķiedras, jo ļoti svarīgi ir šo organismu saistaudus audus ļoti atjaunot, jo šīs kolagēnu obaltumvielas, jā, mūsu organismā ir ārkārtīgi svarīgas, no kā arī veidojās viss šis mūsu organisms, tā saucamais arī karkas. Principā šim arī, ja mēs šodien runājam par promarīnu kolagēnu peptīdiem, tad šī pirmā, trešā tipa kolagēnu, jā, ir ļoti koncentrēts arī sastāvā C vitamīns, B grupas vitamīns, jā, kas palīdz, šeit ir arī nu, B7 un B6 grupas vitamīni, kas palīdz šim kolagēnam tieši uzsūkties, un lielākoties mēs šo kolagēnu izmantojam tieši ādas un saistaudu uzlabošanai gan mati, nagi, patiesībā arī zobi, un arī visi ir celulīts, vēnas, mēs pēc tam arī parādīsim, mums būs bildītes, kas ir no kā tad cilvēkiem ir veicies, kas lietoja šo kolagēnu, jā, un tad visu saistaudu stiprināšanai, jo patiesībā ļoti bieži jau cilvēki ieraugi, jā, kad pēc, nu, ap 30 gadiem jau sākās šis novecošanās process. Promarīna peptīdu kolagēns, jā, ir radīts, ņemot vērā absolūti visus jaunākos zinātniskos sasniegumus par molekulāro sastāvu, to mums tālāk stāstīs Dace. Bet tiešām šis kolagēns ir ārkārtīgi austvērtīgs un pat jau no tādām, principā, pirmajām lietošanas jau reizēm jau var redzēt šos uzlabojums mūsu ķermenī, pat mēneša laikā tiešām, tā kā, un šajā kolagēnā faktiski arī ir ļoti līdzvērtīgs un tuvināts mūsu organismam, lai mūsu organisms viņu atpazītu, viņš ir organisks un ļoti, ļoti ātri arī uzsūktos un mūsu ķermenis āda saistaudi atjaunotos. Kā arī šī garša ir fantastiska, es varbūt tās arī parādīšu visu laiku, par ko es arī runāju, jā, par promarīnu kolagēnu, kas arī ir šādās skaistās stikla pudelītēs, un viņš ir arī ļoti garšīgs un šķidrā veidā uzņemams. Tā kā, ja jums ir ādas, zobu problēmas, tad tas viss noteikti ir ar tātad, šajā kolagēnā noteikti viņu vajadzētu lietot. Un patiesībā kolagēnu papildus uzņemt arī iesaka, pēc 30 gadiem vismaz divas reizes šo kursu, jā, aktivizēt un uzņemt. Tātad šis ir jūras kolagēna peptīdi, deva ir 10 000 miligrami, un šāda ir ikdienas deva, kas ir obligāti nepieciešama mūsu organismam. Ja jūs kaut kur redzat un lietojat kolagēnu, kur šī deva ir mazāka, tad jums noteikti ir dubultās šīs devas jālieto, jā, un jāuzņem. Taču šajā, tātad pudelītē, jau ir šī 10 000 dienas deva, un es varbūt tās arī piebildīšu, kad šis kolagēns fantastiski darbojas arī uz nervu sistēmu, jā, ja mēs runājam tikai it kā par saistaudiem, par to, kam šis kolagēns ir nepieciešams, jā, zobi, mati, nagi, viss pārējais, tad praksē arī dzen ir pārbaudīts fantastiska, brīnišķīga iedarbība uz nervu sistēmas neuromediatoriem, ir brīnišķīgs miegs, tad tiem cilvēkiem kolagēns iesaku dzert vakarā. Un tātad sastāvā, ja ir C vitamīns, B6 vitamīns, biotīns B7 vitamīns, jā, un spināti, lai papildinātu šī kolagēna sintēzi un uzsūkšanos.
Un tātad, kas ir arī ļoti svarīgi, šī kolagēna peptīda molekulas ir ļoti maza izmēra, un līdz ar to šī uzsūkšanās ir simtprocentīga caur zarnu traktu, jo līdz ko šī molekulas ir lielāks, tas ir tieši tas pats, kas notiek arī ar hialurona skābi. Līdz ko hialurona skābas molekulas ir lielāks, tātad šī uzsūkšanās spēja faktiski nav iespējama, kad mēs, nu, ja mēs lietojam krēmus ar hialurona skābi, labi, ja sievietes zin, kas tas tāds, kas tas ir, tad attiecīgi līdz ar to šī uzsūkšanās spēja principā nav iespējama, ja, un tad mēs tikai uzliekam ādas virsējā slānī šo hialuronu un viņš nav darboties spējīgs. Tātad, un arī līdz ar to, jā, šis ir daļēji, ja, tātad šis ir šķidrais kolagēns, kas uzsūcās simtprocentīgi. Un tālāk es došu vārdu Dacei, kas turpinās prezentāciju. Jā, es paturpināšu, un tas ir tas pats svarīgākais, vēlgi jau tika līdz šim par šiem pa molekulu masu, es mazliet vēl papildināšu, jo ir tie trīs veidi pa kolagēnu. Ir tas nehidrolizētais kolagēns, un kur tā molekulu masa ir 300 līdz 360 kilodaltoniem. Šīs molekulu izmēri tiek mērīti kilodaltonos. Otrais variants ir daļēji hidrolizēts kolagēns, tas ir šis želantīns, un tas ir to mēra no 20 līdz 220 kilodaltoniem, un tieši par ko mēs šodien runājam, tas ir tie kolagēna peptīdi, tātad šīs mazās molekuliņas, kuras ir sadalītas ļoti, nu, šīs mazajos peptīdos, un to lielums jau ir 0,5 līdz 15 kilodaltoniem. Līdz ar to šī ir uzreiz ļoti augsta biopiemība, jo mazāka molekula, jo vieglāk arī uzsūcās. Nu, lūk, mazliet papildinājums. Un šeit tālāk šie aktīvie komponenti, šie kolagēna peptīdi, ko iegūst no jūras zivīm, kas ir ļoti, ļoti svarīgi, jo pēc zinātniskajiem pētījumiem ir pierādīts tieši, ka no zivju ādām, no zivīm ir pielīdzināma cilvēkam, un līdz ar to arī labāk ir uzsūkšanās spēja un atšķirībā, ko iegūs no lielopiem cūkām un mājputniem. Un arī tieši šis zivis, viņas tiek ķertas Kanādas piejūras piekrastē, un kur notiek vislielākie paisumi un bēgumi, un līdz ar to vienmēr ir svaigs ūdens, skābeks, un tās zivis, viņas ir ļoti, ļoti liels, pat līdz 300-500 kilogramiem šie lielie tunči, un no kā arī iegūst arī šo kolagēnu. Tā kā tā ir ļoti, ļoti svarīgi, lai nebūtu no audzētavām zivis, kas, nu, mākslīgi tiek audzētas. Tā kā līdz ar to arī šis kolagēns, viņiem tās ir īsāk tie tās molekulu masas ar mazāku molekulālo svaru, un dar arī musulmaņiem un pescetāriešiem, un arī ir bez riska saslimt ar govju trakumsērgu un putnu gripu, tā kā tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Vēl glūdzu nākamu slaidu. Nu, lūk, vēlgi jau mazliet pieminēja par dažādiem veidiem. Es ar sākumā teicu, cik daudz dažādu veidu kolagēnu ir pasaules tirgu, un šeit ir tikai daži piemēri, cik daudz ir šie tītas kolagēns miligramos. Tā kā, un šeit mūsu Coral Club Promaren kolagēnam ir 10 000 miligram vienā dienas porcijā, kas organismam tad arī ir nepieciešams. Lūdzu nākamo slaidu. Nu, lūk, šeit arī šīs sastāv aktīvās komponentes, tātad C vitamīns, kas ir ļoti svarīgi. Šie visi vitamīni papildina viens otru, un tāpēc arī ir ļoti, ļoti svarīgi, ka viņus apvieno. Tātad C vitamīns veicina kolagēna sintēzi ar fibroblastiem, piedalās hialurona skābes un elastīna izveidē, tāpat tās arī aizsargā šūnas no brīvajiem radikāļiem, aizsargā ādu no ultravioletā starojumu. Un B grupas B6 ir nepieciešams kolagēna sintēzei, un regulē olbaltumvielu apmaiņu, aminoskābu metabolismu, un tāpat tas arī var tā trūkums novest pie dažādām ādas problēmām. Dermatīts, zvīņošanās, psoriāzes. Nākamo slaidiņu lūdzu.
Un tāpat arī šis biotīns, šis skaistuma vitamīns, vitamīns B7, kas satur sēru, kas arī ir ļoti, ļoti svarīgs sastāvdaļa kolagēna sintēzē, tā tad arī ādas, nagu un matu veselībai. Un B7 trūkuma vitamīns var pasliktināt nagu un matu stāvokli, tāpat tās lūšana, noslāņošanās, struktūras defekti, augšanas traucējumi un tāpat tās pie matiem diametra samazināšanās, galu šķēršanās un trauslums pastiprina izkrišana, agrīns sirnums, pastiprināta taukošanās vai gluži pretēji pārliecīgs sausums. Tā kā viens otru papildina. Lūdzu, nākamo slaidu. Un šī pastiprinātā formula, augsta koncentrācija, šī augstā biopīmība, sinerģiskums, tā kā viens otru viņš papildina un tas arī ir zinātniski pierādīts, ka šie vitamīni viens otru, tā kā arī šis kolagēns, tā kā palīdz to sintēzi. Lūk, un galvenais jau, man liekas, arī ir šī lieliskā garša. Tā sastāvā ir zemes kaloritātes, augu izcildnes saldinātāja vienā. Šajā mazajā pudelītē ir 70 kalorijas. Un šie dabīgie aromatizētāji apelsīns, citrons, ābols un pektīns, ābola, meleņa, sulas koncentrāti, citronskābe, patīkamai tekstūrai, garšai un krāsai. Un nākamo slaidu. Un arī perfekts iepakojums. Skaista pudelīte. Pudeli ir ražota no paaugstinātas izturības stikla. Šķidrs veids, kas arī ir ļoti svarīgi, lai nav ar tiem pulveriem, tad viņi neizšķīst. Un ir ļoti, ļoti ērta dozēšanas precizitāte, ļoti viegli lietot un ar vieglu asimilāciju. Un stikls ir kā interns materiāls nodrošina ieteicama produktu saglabāšanas. Un lietošanas schēma, lietojam vienu pudelītī dienā, šie 50 ml neatšķaidot. Ļoti garšīgs, bet, protams, arī var lietot arī ar ūdeni. Un pēc paši jaunākie jauna mums tagad ir ļoti skaistā rozā krāsā, bet lai kungi netiktu tā kā apmānīt, viņiem būs arī trīzumā, būs arī jauns zils iepakojums. Tā kā arī kungi gaidam jaunu iepakojumu un būs, protams, kungi arī var lietot šo, bet, es domāju, cita krāsa, cita zilā krāsā būs ļoti jauka. Un šeit pašās beigās cenas un punkti. Kluba cena visiem kluba biedriem, kur reģistrējušies, ir kroja klubā. Viena mēnesim 30 pudelītes maksā 160 eiro. Mazumtirdzniecības cena ir 200 eiro. Un bonus punkti šeit ir mazliet maza kļūdiņa, ir 100 bonus punkti. Lūk, tas īsumā ir pār šo teorētisko sadaļu, kādu kolagēnu, es domāju, tagad būs laiks pienācis rezultātiem un lietojot kolagēnu, Velga pastāstīs par šiem rezultātiem. Lūdzu, Velga. Jā, paldies. Principā es ļoti, ļoti vēlētos izstāstīt savu pieredzi. Es ar viņu neesmu plaši dalījusies, bet šī noteikti būtu tā reize. Faktiski šīs kolagēns ārkārtīgi fantastiski sevi ir pierādījis uz to, kad viņš strādā arī tiešām uz šiem iekšējiem saistaudiem. Jo man ir šī mana personīgā pieredze. Manam tētim bija operācija, kur viņš ļoti ilgu laiku periodu nogulēja reanimācijas nodaļā un, protams, viņš nepārvietojās un līdz ar to urīna izvada kanālos tika ievietots katedrs. Un tas katedrs aptuveni bija mēnesi. Lūk, un tad bija ļoti problemātiska pēc tam šī urīna saturēšana, jo saprotiet, šie saistaudi ir pabojāti. Un tad, kad es viņam aizvedu šo kolagēnu. Es jau visu kaut ko viņam biju izmēģinājušies, un tad es pēkšņi domāju, wow, bet kolagēns, tie taču ir saistaudi, elementāri. Un jau no pirmajām 10 pudelītēm mums bija fantastisks rezultāts. Šī nesaturēšana vienkārši beidzās. Un es viņam prasu, kā ir, jo es aizbraucu pie viņu, un es saprotu, ka viss ir kārtībā. Un viņš saka, meitiņa, man palīdzēja, es viņam atvedu nākamos iepakojumus. Viņš saka, nē, es nelietošu, es taupīšu, man tās burciņas patīk. Tāpēc arī cilvēki, arī vīrieši lietojot arī kolagēnu.
neskatoties uz to, kad viņš ir arī rozā iepakojumā, tas nekas, vienalga lietojot šo kalogēnu, jo arī tiešām, lai vīrieši būtu vīrišķīgi, būtu šie gan plecu, jā, visi savienojumi, kas ir sportiski vīrieši, šis kalogēns ir ļoti nepieciešams. Tad tā ir tāda mana personīgā pieredze, kur es saprotu, ka es šo kalogēnu vienkārši dievinu. Viņš ir fantastisks, viņš arī ir ļoti garšīgs, jā, un šī iedarbība ir, tiešām šī iedarbība ir ārkārtīgi jaudīga, un pat mūsu organismā ir atrastas 28 dažādas kalogēnu struktūras, kalogēnu veidi. Jā, tā kā patiesībā vēl pētīšanas, cilvēku pētīšanas darbi vēl notiek, vēl viss iet uz priekšu. Un šeit mēs ielikām arī, lai jūs redzat bildītes, kas ir tātad nofotografētas pirms kalogēna lietošanas, jā, un sievietēm viennozīmīgi tās ir actiņas ap krunkām, es atvainojos tātad krunciņas ap actiņām, un man arī viena brīnišķīga klientīte jautāja, viņa saka, Velga, es visu laiku sēžu un skatos jūs zoomos, kāpēc jums tās ādas ir tik skaistas un kāpēc jums tās ādas spīd? Ko jūs darat? Un tad es teicu, mēs lietojam kalogēnu. Un viņas atsauksme arī bija. Tagad arī man ir tāda āda. Man vairs nav sausumi, un mana āda ir ļoti gluda un skaista. Tāpēc arī šeit mēs salikām cilvēku datus, lai jūs redzētu un fotogrāfijas, jā, kur ir tātad pirms kalogēna lietošanas un pēc kalogēna lietošanas. Šie cilvēki ir ļāvuši padalīties, un ko jūs arī redzat, kas ir ārkārtīgi pārsteidzoši, kas ir ļoti grūti pacelt plakstiņus, tad šeit tas arī ir izdevies. Te ir jau tuvāks, ja tad visa ādas struktūra mainās. Šeit nav runa tikai par krunciņām, arī visas ādas struktūra poras paliek mazākas, viņas aizpildās. Ja tad mūsu kalogēna struktūras visas tiek aizpildītas. Šeit arī ļoti labi var redzēt actiņas, ja pirms un pēc 40 dienas, 60 dienas. Un arī, tātad, ja mēs arī runājam par saist audiem, kas ir visā ķermenī, gan pēc grūtniecības meitenēm, jā, sievietēm, gan arī, ja ir celulīts, tas viss, ja ir ļoti strauji svaru zudums, tad kalogēnu pēc tam būtu ļoti svarīgi lietot. Kā arī šeit vidējo bildi jūs redzat, arī tas ir tā kā mūsu cilvēks. Mēs ļoti ilgi darbojāmies ar tieši ar dažādām nu, izsitumiem, pumpām, strutainām pumpām, streptokoka jašo klātbūtni. Tad lūk, kāds ir rezultāts pēc mēneša kursa kalogēna. Jo arī šim jūras peptīdu kalogēnam ir ļoti īpaša aminoskābe, kas tātad tiek galā ar šiem kokiem saucamajiem. Un tāpēc arī jaunietē ļoti skaisti redzēt visa muguriņa ir vienās pumpās, pumpaina un pēc kalogēna šī sejiņa ir tīra. Un man jāatzīst, kad es viņu personīgi zinu un pazīstu, un šī sejiņa joprojām ir tīra. Tā, tad arī vēl mums bija vēnas, bet tās mums laikam, jo ļoti, ja kādam arī interesēs, tad noteikti varam pielikt klāt arī vēnu bildes. Jā, tad ļoti daudz tiešām arī vēnu bildes, celulītu bildes, kam ir arī ar attiecīgi ar venozās asinsrits traucējumiem ļoti bieži taisīt operācijas, bet pirms operācijas es tiešām ļoti ieteiktu tomēr pamēģināt padzert kalogēnu. Un ko es varu arī ieteikt? Tātad kalogēnu brīnišķīgi ir lietot kopā ar MSM. MSM tas ir sērs un plus tur ir arī šis B7 biotīna,
biotīns, jā, tad skaistuma vitamīns, kurš šo kolagēna iedarbību tā kā pasvītro un palīdz viņam vēl labāk iedarboties uz visiem saistaudiem kopumā. Fantastiski vēl šim kolagēnam, tad, kad mēs lietojam, ļoti labi ir likt klāt B grupas vitamīnu, tas ir tasty B, jā, jo šī B grupa arī attiecīgi palīdz strādāt tieši uz nervu sistēmu, un tad kolagēns attiecīgi jā, šo miegu padziļināto, lai palīdzētu cilvēkiem atpūsties, un to jūs arī zināt, jo vairāk mēs tu nakti atpūšamies, jo mēs no rīta izskatāmies laimīgāk, priecīgāk, un arī visi mūsu saistaudi ir ļoti labā stāvoklī. Kā arī fantastiski šo kolagēnu ir savienot ar Daily Delicious kokteili, jā, jo Daily Delicious kokteili arī tur ir Versal kolagēns, un ļoti daudz vitamīni, mikromakro elementi, kas palīdzēs arī šim kolagēnam uzsūkties un rezultāts būtu vēl labāks. Un faktiski der arī absolūti visi produkti, kas ir mikrocirkulācijas uzlabošanai. Ja jūsu vēlme ir, tad ir šie vēnas tīklojumi, un jūs iedomājaties, es jums šobrīd to stāstu, un es atskārtu, kad man kājām vairs nav šie vēnas tiklojumi. Es tikai nu pat to sapratu, jo man pēc otrā bērniņa bija ļoti daudz vēnu tiklojumi, un es tagad piefiksēju, ka es viņus vairs neesmu redzējusi. Tātad paldies, paldies arī kolagēnam, viņš arī to ir tātad šādu iedarbību veicis. Tāpēc, jā, ja visi šīs mikrocirkulācijas asinsritas traucējumi, tad ļoti labi, arī būtu paralēli lietot viss, kas ir mikrocirkulācija asinsritei. Jā, tas ir pentakāns, tas ir dažādi ginkgo biloba, gotukola, nu, dažādi. To jūs katrs paprasīsiet savam jā, konsultantam, bet faktiski, jā, kopā likt un lietot, rezultāti ir brīnišķīgi. Un tiešām arī, ja ir ādas problēmas, jā, tad kolagēns nāk arī talkā. Tai skaitā, kā arī Dats minē dažādiem dermatītiem, jā, un tādām lietām. Tā kā paldies no manas puses, tas arī būtu viss. Paldies! Liels, liels paldies, Velga! Un, protams, es papildināšu vēl to, ka pie kolagēna lietošanas arī ūdens ir ļoti svarīgs. Ūdens pats par sevi ikdienā ir svarīgs un, protams, arī ir svarīgi izvēlēties dzīvu, pareizi struktūrētu ūdeni, un tas ir Coral Mine ūdens, ko mēs ikdienā lietojam vēl, arī viņu lieto jau vairākus gadus, tāpat kā arī es. Tas ir arī vispār pamats mūsu veselībai, mūsu ādai, mūsu vispār iekšējiem organisma procesiem, jo arī bez ūdens nenotiek pilnīgi nekādi procesi mūsu organisma. Tā kā neaizmirstat par ūdens lietošanu pietiekamā daudzumā, tas ir vismaz 30 ml vai pat 40-50 ml uz 1 kg svaru. Tā kā tas arī ir jāņem vērā. Un pašās beigās vēlos vēl piemitāt, ka šī produkta izstrāde ir balstīta Āzijas nutriceptikas un skaistums kopšanas skolā, jo ar kolagēnu šeit strādā jau vairāk kā 20 gadus un no 2003. Gada Japānā tiek ražots šis kolagēns šķidrā veidā un tieši arī Taivāna un Dienvidkoreja ir ļoti liela pieredze šī produkta šķidrās formas izstrādē. Un šīs valstis tiek uzskatīts arī par pasaulē augstvērtīgāko kolagēnu ražotnēm. Nu, lūk, es domāju, mums ir fantastiski produkti, lai mēs būtu skaisti, ne tikai no āriens, bet arī, kā jau mēs dzirdējām, šis kolagēns ir nepieciešams arī iekšējiem orgāniem, jo āda jau atspoguļo to, kas mums iekšēnēs darās. Es skatos, ka jautājumu mums nav, varbūt tās kāds vēlās vēl čatiņā, uzdot jautājumu vai ieslēgt kameriņu kaut ko pajautāt. Varbūt kāds grib ar saviem personīgajiem rezultātiem padalīties. Un ja nevienam mazliet vēl pagaidīsim, bet principā, ja kādam ir kādi jautājumi par kolagēnu, par lietošanu, kādas programmiņas droši sazināties ar savu konsultantu vai ar to cilvēciņu, kas jūs uzaicināja uz šo veselības pusstundu, tad... Tā kā jautājumiņu pagaidām nav, tad es teikšu liels, liels paldies manai burvīgai kolēģei Velgai Mednei par šo fantastisko prezentāciju, par savām zināšanām, ko viņa mums dod, un
Novēlu visiem fantastisku šodienu un tiekamies nākamajā veselības pusstundā. Paldies visiem un saku čau!